Labdien, dāmas un kungi! Sveicu jūs uz Svedbanka ilgtspējas skatuves vai pieskatuves. Laiks mainās. Es ceru, ka pie mums atgriezīsies tāds laiks, kas varētu būt ļoti vērtīgs arī priekš saules paneļiem, respektīvi atkal uzspīdēs saule, bet, nu, ja gadījumā sāks traki līt, tad mēs rīkosimies pēc situācijas. Bet šī ir diskusija un saruna par to, kā mēs varam izmantot jaunās tehnoloģijas un kā tās var mums palīdzēt arī veicināt mūsu energoneatkarību, zaļo dzīvesveidu. Un šo visu organizē Svedbanka sadarbībā ar sadales tīklu, par ko ir liels prieks. Un mēs varam teikt, ka pasaule strauji mainās un jautājumi par vidi, elektroenerģijas izmaksām un arī energoneatkarību arvien biežāk tiek runāt ne tikai dažādu ministriju, institūciju gaiteņos, bet arī pie pusdiengalda, draugu ballītēs, domājot, kā ar šiem jautājumiem strādāt. Un iespējams arī jūs šajās dienās satiekot kādu sen neredzētu draugu, viņš jums ir palielījies, ka viņš ir uzstādījis saules paneļus. Un iespējams tā būtu saruna, ko būtu daudz grūtāk, nu, kā saka, veikt vēl pirms 5 gadiem. Tā kā tiešām pasaule mainās. Un starp citu, arī par to liecina SKDS veiktās aptaujas dati, kas saka, ka cilvēku skaits, kuri neplāno uzstādīt saules paneļus, ir samazinājies par 10%. Šeit var redzēt jaunāko SKDS aptauju. Ļoti interesants nozīmē, ka pat ļoti neilgā laika periodā, 1 gada laikā, nu, šis skeptiķu skaits ir ievērojami saruts. Un droši vien tieši tāpēc arī šodienas diskusijai ir liela nozīme. Un, protams, ir pieejams arī ar vien lielāks plašāks valsts atbalsts saules paneļu uzstādīšanai. Un tas liek daudziem no mums apsvērt šo te iespēju arī uz savas mājas jumta vai pie mājas lauka uzstādīt saules paneļus. Kas jāzina pirms ķerties pie saules paneļu uzstādīšanas, kā izveidot savu sistēmu, kas kvalitīvi un droši ražos elektrību, kā neiebersties galu galā, kā to darīt ilgtspējīgi un vai tiešām ik viens no mums var kļūt par saules enerģijas ražotāju. To vaicāsim mūsu šīs dienas ekspertiem. Un ar mums kopā ir Ieva Pakere, RTU asociētā profesore. Labdien! Labdien! Ar mums kopā arī Jurģis Viniņš, sadales tīkla mikroģenerācijas eksperts. Sveiks, Jurģi! Jā, labdien, labdien! Arī Gunda un Andris Benfeldi, saules paneļu lietotāji. Jā, labdien! Sveiki! Un arī Iveta Muciniece, Ekonomikas ministrijas enerģētikas finanšu instrumentu departamenta direktora vietniece. Sveiki! Sveiki! Jā, mans vārds ir Rihards Blese, un man rūp būs stundas laikā izrunāt daudz un interesants jautājums par saules paneļiem un to uzstādīšanu par mikroģenerāciju. Un es tikai pieminēšu to, ka jūs varat iesūtīt arī savus jautājumus WhatsApp, tātad tie, kuri klausās mūsu tiešsaistē. Un, protams, arī šeit klātsošie būs iespēja arī paņemt mikrofonu, uzdot jautājumu klātienē, bet, ja vēlaties, varat droši sūtīt arī jautājumus WhatsApp. Lūk, un es domāju, ka jāsāk ar tādu atverošo jautājumu, un tas ir ļoti vienkārši. Kāpēc šis ir labs brīdis, lai apsvērtu iespēju aprīkot savu mājsaimniecību, iespējams arī uzņēmumu ar saules paneļiem? Un varbūt pat tāds papildus jautājums, varbūt, ka ir jau par vēlu, bet droši vien, ka nē, vai ne? Jurģi, kā tur ir? Nu, es teiktu tā, ka vienmēr ir bijis labs laiks, un, manuprāt, mēs tikko apspriedām tā jaunāko statistiku, tad, nu, vairāk kā 10 gadus jau mums ir šie mikroģeneratori pieslēgumi, tā kā tas nav nekāds jaunums. Protams, kad, ja es tā paskatos, tad statistika rāda, ka šobrīd kopā ir gandrīz 5000 jau pieslēgti. Tas, ka mēs esam ilgi gaidījuši, visticamāk liecina tas, ka šogad ir 3000 no tiem 5000, pagājušā gadā 1000, un tad uz apakaļ skatoties tie pārējie 10 gadi, kad tad vispārējie tas 1000 ir sanācis. Tā kā es teiktu, ka laiks ir, un, manuprāt, nu, visticamāk, šī brīža cenas ir tās, kuras to noteikti arī nosaka. Ieva, kāpēc šis ir labākais laiks? Tās tehnoloģijas tagad ir tādas, ka tas viss ir tik efektīvi un arī izdevīgi, ka šis ir labākais brīdis, vai jāgaida vēl 10 gadi, kad tehnoloģijas būs vēl labākas?
Jā, nu es teiktu, ka varbūt tas labākais laiks varbūt bija pat vēl pirms kāda pusgada, kad varbūt tās cenas vēl bija nedaudz zemākas saules paneļiem. Šobrīd, kad pieprasījums ir pieaudzis, tad droši vien arī saules paneļu cenas ir nedaudz paaugstinājušās, bet kopumā pēdējo 5 gadu laikā saules paneļu cenas ir krietni samazinājušās un tādēļ tā elektroenerģija, ko tie var saražot, arī ir lētāka, salīdzinot arī ar tām cenām, kas mums ir tagad. Tā, ka tās paneļu cenas arī ir tas, kas ir iemesls. Tad ir labs brīdis, bet arī valsts dod to burkānu, lai būtu interesē domāt par šīm lietām un arī rīkoties. Kā jūs šo skaties? Nu, šobrīd mēs esam piedzīvojuši ļoti strauju energoresursu izmaksu cenu pieaugumu un cenu svārstības. Līdz ar to, protams, arī ekonomikas ministrija nāk klajā ar piedāvājumiem, ar atbalsta programmām, kā samazināt mājsaimniecībām šīs izmaksas. Un viens variants, jā, ir šie te kaut kādi tehnoloģiskie procesi, kā saules paneļi, kas nodrošinātu šo elektroenerģijas ražošanu, vai arī, ko atbalsta programmas, valsts atbalsts piedāvā arī energoefektivitātes paaugstināšanas pasākumus, kas arī samazinā šos te energoresursu izmaksas, šīs straujās svārstības. Nu, līdz ar to atbalsts tam ir pieejams, izmaksas energoresursiem ir augušas. Es teiktu, ka ideālais brīdis, lai to atbalstu arī izmantot. Lieliski, tad atbalsts arī ir. Nu, mums ir ģimene, kur jau ir pieņēmusi šo lēmumu iepriekš. Jautājums pēcam vienkārši. Kāpēc jūs ieteiktu šeit klātsošajiem izdarīt šo izvēli? Nē, es par to labāko laiku. Nu, tad, kad tu nodibiņi ģimeni un tavas elektrības patēriņš pieaug, vienkārši veļas mašīna biežāk griežās, trauka mašīna biežāk griežās. Tad, kad tu nodibiņi ģimeni, droši vien tas ir tas labākais laiks uzlikt arī izdomāt saules paneļus, jo elektrības patēriņš vienkārši pieaug dabiski. Un ja tu vēlies privātu māju un arī apkurs veidu domā kā siltumsūkni, kas patēra elektrību, nu, protams, kad jāliek ir saules paneļi, lai palīdzētu savam ģimenes budžetam turpmāk. Jā, nu, kopumā tāds ļoti pozitīvs skats uz šo visu, vai ne? Labs brīdis, kad par šo domāt, līdz ar to droši vien arī labs brīdis diskusijai, vai ne? Tas būtu vērtīgi. Un droši vien pirms mēs sākam ķeramies pie tā ekonomiskā pamatojuma vai pie tā paša procesa, sākumā jāspēr, par ko mēs runājam, jo, nu, liekas, kas tu tur, vai ne? Tur paneļi, tāds vārds, gudrs vārds invertors, ja, bet tā, kad sāka domāt par visiem tiem terminiem, tad nemaz tik vienkārši nav un pašitināsim nedaudz to sistēmu. Un, ja, varbūt iesākšu ar jau mūsu cilvēku no Rīgas Tehniskās universitātes, kurš arī tādu zinātnieku skatu var to visu savu pa plauktiņiem. Un tad, Ieva, kas ir mikroģenerācija? Pavisam vienā teikumā, ja būtu jāpasaka. Mikroģenerācija ir mazas jaudas elektroenerģijas ražošana, un to, cik tā mazā jauda ir, to katra valsts nosaka atšķirīgi, un mēs Latvijā esam definējuši, ka mikroģenerācija ir elektroenerģijas ražošana zem 11,1 kilovata. Citās valstīs šī mikroģenerācija definējas arī augstākās jaudās, bet Latvijā tie ir 11 kilovati, un no šādām mikroģenerācijas iekārtām arī tie dažādie nosacījumi ir atviegloti un uzstādīšanas nosacījumi ir vieglāki. Līdz ar to mēs runājam par mazām elektroenerģijas ražošanas stacijām un parasti tās asociē ar mājsaimniecībām. Tātad tas nav HES, pat uz mazas upes, ja? Bet tas ir par nelieliem apjomiem mājsaimniecības vajadzībām. Teorētiski tas varētu būt arī HES. Bet mazais, ka ļoti, ļoti mikrohesiņš. Jā, tad ir tas nosacījums, ko jau Ieva minēja, ir šie, varbūt tādam ikdienas lietotājiem varbūt ir tas ievada aizsardzības aparāts, nu, tur 16-20 ampēri, jā, un tad ir tie līdz 11,1 kilovatam, kas ir trīsfāžu sistēmā, līdz tiem 16 ampēriem vai vienfāžu sistēmā arī būs tie paši 16 ampēri un 3,7 kilovata. Kā, ja kādam ir vienfāžu pieslēgums, tad nu, maksimālais līdz tiem 3,7 kilovatiem. Mm-hmm. Skaidrs, tad to esam noskaidrojuši. Un tad nākamais jautājums, nu, tātad es vēlos kļūt, nu, tā kā veidot šo te mikroģenerācijas sistēmu savās mājās. Jau, kas tad ir tie galvenie elementi sistēmā, kas, nu, to saules enerģiju pārvērš elektrībā? Nu, es teiktu, paši galvenie ir saules paneļi, kas ražo elektroenerģiju, izmantojot šīs speciālās šūnas. Un ir dažādu veidu saules paneļi, ir monokristāliskie, polikristāliskie,
arī dažādu citu materiālu, saules paneļu. Un šobrīd zinātniekiem tas galvenais mērķis ir uzražot pēc iespējas lētākus un pēc iespējas efektīvākus saules paneļus, kas izmanto pēc iespējas mazāk resursus. Un līdz ar to mēs gribam dabūt pēc iespējas efektīvāku šo lauku, kas var saražot elektroenerģiju. Tātad ir šie saules paneļi, ir šīs šūnas, kas ir iekapsulētas stikla un metāla karkasā un ražo šo elektroenerģiju. Un tad tām ir pieslēgtas elektriskās komponentes. Ir šis invertors, kas pārveido līdzstrāvu maiņstrāvā, lai to var nodot un salāgot tīklā. Pēc tam ir viedais skaitītājs, ko droši vien vairāk arī varēs pakomentēt arī Jurģis. Tad, kas uzskaita šo elektroenerģiju, lai mēs varam norēķināties, ja šī sistēma ir pieslēgta pie sadales tīkliem un ir šis sadales tīkls. Un tad nu šajā sistēmā, kas ir parādīta attēlā, var būt arī modifikācijas, jo tas saules panelis var būt arī autonoms, viņš var nebūt pieslēgts pie tīkla, bet tad atkal pat ražotājiem elektroenerģijas mājsaimniecībai ir jādomā, kā šo sistēmu salāgot, lai tās elektroenerģijas nepietrūktu. Bet nu, šī būtu tāda tipiska sistēma, kur ir saules paneļi, invertors, skaitītājs un pieslēgums sadales tīkliem kā akumulācijas sistēma. Īsais jautājums. Nu, vai man kā lietotājiem parastajiem ir būtiski iedzināties un saprast, kas ir tas monokristālu vai polikristālu saules panelis, vai tomēr to jāatstāja profesionālajā ziņā? Nu, kā būtu? Nu, es teiktu, ka tad, kad nāk saules paneļu piegādātājs, tad tas galvenais rādītājs, kas jāskatās, ir šī efektivitāte. Nu, būtu jau labi ieguglēt un paskatīties, vai tā efektivitāte, nu, vidēja saules paneļa efektivitāte šobrīd vajadzētu svārstīties ap 20%. Nu, tas būtu tāds labs panelis, nu, 17-20. Nu, ja jums piedāvā ļoti dārgu paneli, kura efektivitāte ir tikai 16%, nu, tad es tomēr paskatītos, vai kas tas ir par saules paneli. Piekrītat? Vēl kāds rakstura lielums, kam būtu tā jāpievērš īpaša uzmanība? Vienkārši, ka nu, atnāk piegādātājs sauc dažādu skaitļu, šeit mums ir tas. Kas būtu tas, uz ko tomēr paskatīties, pasakot līdzi? Nu, saules paneļiem ir dažādi šie rakstura lielumi. Ir, nu, piemēram, saules paneļiem uzkarstot šis efektivitātes rādītājs samazinās. Tas ir arī norādīts tehniskajā specifikācijā, bet šis rādītājs visiem saules paneļiem ir aptuveni līdzīgs. Vēl katru gadu saules paneļu efektivitāte nedaudz samazinās, tas ir aptuveni par 0,05%. Nu, tas arī ir viens no rakstura lielumiem, ko var salīdzināt, ja jums piedāvā, piemēram, trīs dažādus saules paneļus. Un, nu, bet tas, droši vien, tas noteicošais ir šis efektivitātes izmaksu attiecība. Cik efektīvu paneli par šo konkrēto summu jūs varat iegādāties? Jurģi, ja mēs skatāmies no sadales tīkla perspektīvas, nu, par tiem terminiem, par ko man kā lietotājiem būtu jāpadomā, nu, jo man vai nu es sazināšos sadales tīklu vai kā citādi, nu, teiksim, kas man būtu jāņem vērā, kas ir tās lietas, kas man ir jāiemācās, jāsaprot, kāds termins jāzina, lai es varētu ar jums tā veiksmīgi komunicēt, tad, kad es to saules paneli gribu uzlikt. Jā, tā. Mazliet gan humors, gan nehumors, tad noteikti mūsu rekomendācijas pirms mūsu mājaslapa apstīties. Sadalstīkls.lv, tur mēs ļoti plašu informāciju uzturam, regulāri atjaunojam, un arī tur ir tie, nu, nav tā, kad mēs tur, piemēram, pirms gada ielikām, un nekas tur nemainās, viņi regulāri mainās, un kā reiz ar šiem aktuāliem jautājumiem, ja tur ir, piemēram, ne tāds invertors ir, vai kaut ko gribu mainīt lielāku, mazāku, tas viss lietas tur ir aprunāts. Nu, lūk, un tur arī ir tas špikers. Tur mums ir pat video rullītis, ar ko tad sākt, ar ko rēķināties, tā kā īsi, ātri un konkrēti, bet, protams, tās pamatlietas ir mana paša patēriņš. Paša patēriņš, tas ir? Mans patēriņš kā pieslēgumam, kā tādam, to mēs arī varam pilnīgi visi, kuri ir pieslēgti pie sadales tīkla un kuriem ir viedais skaitītājs un lielākai daļai tāda ir, ja nav tā līdz gada beigām būs. Tad tur mēs arī varam apstīties, ja, cik tad es tur pa mēnesi, pa stundām, pa gadu notērēju, ja, un tad izejot no tā, tad arī skatīties, kas tad man būs vajadzīgs. Nu, un tad attiecīgi ir, jā, arī tas, ko jau mēs runājam par tām jaudām, jā, cik tad man ir šī atļautā jauda, tur arī jāņem vērā tas, ko Iveta teica par šo atbalstu, jā, tas ir divas tādas neatkarīgas lietas, jā. Mikroģeneratoru pieslēgums un atbalsts, viņas no vienas puses ir saistīts, tāpat laikā sadalstīklam, nu, tā īsti nav ar to nekāda sakara, jā.
Tā kā ar to ir jāsāk, apskatāmies savus patēriņus, un tad jau nākamais solis ir jāmeklē šis saules paneļu licējs. Tad ar viņiem visticamāk ir jākonsultējās, un tad jānonāk pie kāda kopsaucēja, cik tad mums vajag. Mm-hmm. Un tad mūsu portālā taisam šo pieteikumu mm-hmm. pirms parakstam līgumu ar viņiem. Ok, ok. Tad procesam iziesim vēl cauri, ja? Tam visam tehniskajam. Es vēl pajautāšu vienu tādu vārdu burtu un vārdu savienojumu. Neto sistēma. IAIS var izskaidrot, ko tas nozīmē? Neto norēķina sistēma nozīmē to, ka jūs to elektroenerģiju, ko jūs nepatērējat, jūs varat nodot tīklā un patērēt viņu tajā brīdī, kad jums viņu vajag. Nu, piemēram, vasarā, jūlijā jūs tagad šajā saulainā dienā tik elektroenerģijas nevarat patērēt, cik jums paneļi saražo, tad jūs viņu nododat tīklā. Un tad, piemēram, oktobrī, tad, kad sāksies gaismas dedzināšanas periods, tad jūs viņu patērēsiet. Bet jārēķinās, ka par šo atpakaļ atgūto elektroenerģiju no tīkla vēl aizvien ir būs jāsamaksā sadales komponente. Tātad jums būs jāsamaksā par to, ka jūs izmantojat sadales tīklu kā akumulācijas sistēmu. Un tas, kas neto norēķinājums nebūs jāmaksā, ir šī OIK mainīgā komponente. Līdz ar to sanāk tā kā... Savā ziņā vasarā var novākt to ražu, ielikt viņu sadales tīklā pagrabā, un tad ziemā lēnām vilkt laukā un tērēt tajā brīdī, ka tas ir vajadzīgs. Jā, bet būs jāsamaksā par to pagrabu bišķiņu. Jā, nu mums nāk iekšā ļoti daudz jautājumu, ļoti daudz tieši par atbalsta programmu. Līdz ar to, Iveta, mums būs daudz par ko runāt. Bet sākumā pajautāšu tiešām atkal par tiem terminiem, rakstura lielumiem, kam jāpievērš uzmanību, ja vēlas piesaistīt to valsts atbalstu. Par ko būtu tomēr jāpadomā un kas būtu jāapzina savā mājā, lai varētu uz to pretendēt? Jā, pirmkārt, es vērsīšu uzmanību, ka tiek piedāvāts privāta personām divas atbalsta programmas. Mm-hmm. Viena ir ekonomikas ministrijas izstrādāta atbalsta programma, otra ir vides aizsardzības reģionālās attīstības atbalsta programma. Un ar abām programmām var iepazīties arī mājaslapā un izlasīt tie esošos nosacījumus. Abas programmas, nu jā, lai vienkārši tas konteksts ir saprotams, jā, abas programmas ir vērstas uz privātmājām, un ar privātmājām mēs saprotam viena dzīvokļa, divu dzīvokļu dzīvojamās mājas. Un tad par tiem terminiem, jā, ekonomikas ministrijas izstrādāti atbalsta programmā ir tādi trīs tādi nosacījumi būtiskākie, kas ir jāievēro uzstādot saules paneļus. Un kā Jurģis arī minēja, tie ir ekonomikas ministrijas tā kā atbalsta programmai, atbalsta saņemšanai nosacījumi, bet, jā, protams, jebkuram, ja ēka, nu jā, mums ir arī nosacījums par to, ka ēka jābūt nodota eksploatācijā, vai arī vēl citi papildus nosacījumi, ir jā, tāpat arī atbalsta programma ir vērsta ģimenēm ar bērniem, tad, protams, sadales tīkla nevērtē ne bērnus, ne arī ēkas stāvokli, tie ir tādi atbalsta programmas nosacījumi. Tad, jā, tas primārais, ko es vēlējos pateikt, jā, ka abas atbalsta programmas ir mērķētas uz to, lai saules paneļi tiktu uzstādīti pašpatēriņam. Ar pašpatēriņu mēs saprotam, ka jūs saražoto elektroenerģiju izmantojat 80% apmērā savām vajadzībām. Kā arī jau minēja, ir šī neto norēķina sistēma, kas ir ārkārtīgi milzīgs atbalsts jums tam, lai jūs to pašpatēriņu varētu arī nodrošināt, ka jūs to enerģiju izmantojat savām vajadzībām. Tās programmas, jā, tam pašpatēriņam ir mērķēts ar tādu domu, ka lai jums arī savā ziņā palīdzētu, lai jūs neuzstādītu pārmērīgi lielas jaudas paneļus, kas ražot elektroenerģiju, kas jums īstenībā nav vajadzīga. Bet jūs esat samaksājuši par iekārtām, par sistēmu, pārmaksājuši efektivitāti. Nu, kā saka, nauda izmesta jēga maza. Jā, un līdz ar to tad ir šāds nosacījums par pašpatēriņu. Otra lieta ir primārās enerģijas samazinājums 20% apmērā. Kā primārās enerģijas samazinājums. Ko tas nozīmē? Uzreiz kliedēšu bažas par to, ka mēs nosakam, ka būtu elektroenerģijas patēriņš jāsamazina. Tas to nenosaka. Primārās enerģijas samazinājums, tas nozīmē, vienkāršāk sakot, jums ir elektroenerģija, ko jūs izmantojat no tīkla, un jums ar saules paneļiem, ar saules paneļu saražoto elektroenerģiju, 20% apmērā šī elektroenerģija ir jāizstāj. Ar saules enerģiju jāsaražo. Vienmēr sakot, tā ir elektroenerģija no tīkla, ko jūs aizstājat ar enerģiju, kas ir tiek ražot no saules. Un tad tā ir tā primārā enerģija 20% apmērā. Skaidrs. Es vienu jautājumu uzreiz, es redzu, ka nāk jautājumi. Vienu varbūt ko no tiem tādiem precīzākiem jautājumiem. Ja man mājai nav tā nokārtot, vai tur tā eksploatācijā nodošana, vai es uz lauku varu uzlikt tos paneļus, vai tomēr tāds nestrādās?
Atbalsta programmas nosacījumi pasaka, ka ir jābūt vienalga, kur jūs viņus novietojat, vai uz šķūnīša, vai uz garāžas, vai uz zemes, vai dzīvojamās mājas, bet dzīvojamai mājai ir jābūt nodota eksploatācijām. Skaidrs. Labi, tad nu, dodamies pie patiesībā pie paša interesantākā. Kā tad no idejas tikt līdz rezultātam, kur mums ir sistēma, viss darbojas un mēs redzam, ka pēc tiem noteikti gadu apjomu, kurš tagad saprotu samazinās, vai ne, mēs kļūsim par ieguvējiem, vai ne? Un tad pie mums ir Gunda un Andris, kuri ir šādu soli spēruši. Nu, kas tad ir jūsu stāsts, lai no šīs idejas tikt līdz rezultātam? Un ar ko jūs sākāt un kā nonācāt līdz galam? Nu, patiesībā es nedaudz tādu vēsturīti, ka mēs sākām ar to, ka sākām celt savu privātu māju. Un pirmos gadus mums bija malks apkure ar gaisvedu sistēmām. Un tad, kad mēs sapratām, ka nu, no rīta ir augsta māja, kad nu, jāmeklē citi risinājumi, un gāzes pievilkšana bija ļoti dārga, un tad mēs mājas izstādē uzgājām interesantu vīrieti, Stefanu, kas mums pārliecināja pa siltumsūkni. Mums ir tātad vienstāvu māja, siltumsūknis, gaiss ūdens un siltās grīdas, un tātad ar šo siltumsūkni mēs gan apkuri nodrošinām, gan silto ūdeni. Un laikam ejot, protams, domājam, kā to visu efektivizēt, arī nomainījām trīs pakaišu logus un uzlikām uz jumta vēl nedaudz siltinājumu vati. Ja. Un bijām arī domājuši par to, kad vajadzētu par tiem saules paneļiem tā kā interesēties. Un tas stāsts bija tāds, kad vienā jaukā dienā man elektrumu konsultanta piezvanīja. Es nezinu, kaut ko šmurēju virtuvē, un ja piezvanīja, vai jūs neinteresēties par saules paneļiem. Es saku, mums bija tā doma. Un viņa teica, es jums atsūtīšu piedāvājumu pēc jūsu patērētajām jaudām, ko mēs varam piedāvāt. Un es saku, nu jauki, es pārunāšu ar vīru vakarā. Un tik vienkārši mums tas bija, kad mēs jau bijām it kā iepriekš to runājuši un nolēmām, ka jā, mums apmierināja piedāvājums. Nu, es varbūt piebildīšu bišķiņā. Kopumā mēs neesam tāda apzināta aprēķina veicēja, jo mums pietiek katram savā darbībā, ko rēķināt, un mēs tajā baigi neiegrimstam, bet tas pats Stefans jau, kad mums ierādīja šo iekārtu, ko mēs ņēmām, toreiz tad bija jau iekārti jau ar iespēju pieslēgt saules kolektoru, tas ir siltam ūdeni. Tagad tas jau bija tāds neapzināts pirmais solis, ka mēs kaut kad to sauli izmantosim. Tad bija kaut kāda valsts atbalsts pirmā, tur jau tas laiks, kad varēja pieteikties un jau iegūt, tur mums neizdevās kaut kas. Un, nu, tad bija zvans no elektrumu, kad saruna vakarā, un mēs vairs daudz nešaubījāmies un piekritām. Es tikai gribu pateikt par to, kāpēc neizdevās, tāpēc, ka mums vienkārši sākotnēji bija projektēts divas mājas un uznāca krīze 2007. Gads, un mēs uzcēlām tikai vienu māju, bet mums tā viena māja bija dokumentācijā nosaukta kā pircēka. Un tad mēs dabūjām atteikumu, jo saimniecības ēkām tanī brīdī nepiešķīra atbalstu. Tā kā nu, papīriem ir liela nozīme, kā ko, kas, kur sarakstīt. Tā kā tie termini, par kuriem mēs runājam sākumā, tomēr ir ļoti nozīmīgi. Un katrai programmai tie ir skaidri nodefinēti un ir vērts tiešām iedziļināties. Bet tad paiem tālāk par to pieredzi. Tātad piezvanīja, kā gadījās, kā ne, tieši tas, ko gribējāt, vai ne? Un, kā redzams, arī jums tas, jūs jau bija par to iepriekš domājuši, bija mītiskais Stefans, ja, kurš bija tas jūsu eksperts, kurš bija palīdzējis jums, arī lieliski, un jums bija priekšnosacījumi, jums bija apkuras sistēma, kurai elektrība bija nozīmīga, lai viņi varētu darboties, ja, tā kā jums sastājās nosacīt daudz tie nosacījumi, priekšnosacījumi kopā, un tad, nu, kā notika tālākais process, tā tad bija aprēķins, kas notika tālāk? Bija aprēķins, bija piedāvājums iekārtu iegādāties uz nomaksu. Tas bija arī viens no tādiem faktoriem. Nomaksa tiek iekļauta pie elektrības rēķina. Tas ir milzīgi ērti, ka tev atsūta vienu rēķinu. Un kaut kā, nezinu, tādi īpaši, es nezinu. Vienīgais, kad mums, man tā šķiet, ka toreiz dāvāja to vidējo paketu, nevis to lielāko. Un tas ir vienīgais, kur mēs paprasījām. Bišķiņ pamainīt uz to, mēs paņēmu maksimumu. Mm-hmm.
Ok, un kāda bija jūsu apsvēruma tieši tam izvēlē? Nu, tieši tāpēc, kad mums elektrības rēķins bija diezgan liels, salīdzinot vasaras mēnesī, tas bija ap 100 eiro, un ziemas mēnešos tas bija ap 200 eiro. Un mēs domājam, nu, kāpēc lai to elektrību mēs paši neparažotu. Ok. Un jums arī savā ziņā, nu, kā lai pasaka, es nezinu, vai paveicās vai ne, bet jums bija viens uzstādītājs, kurš izdarīja visu, vai ne, no A līdz Z, vai tomēr bija kaut kas arī pašiem jādomā un jāskatās? Tieši tā, pēc šī saņemtā e-pasta, kad mēs izpētījām piedāvājumu, mēs piezinījām, sakam, nu, labi, mēs esam gatavi, kur mums jābrauc, kas mums jādara, viņi saka, nē, tagad ir Covid laiks, nekādas tiešās tikšanās nenotiek, viss caur e-pastiem, caur pastu, atsūtīja līgumu. Mēs, man liekas, nofotografējam mājas jumtu, jo mums diezgan lēzenas jumts, tikai 11 grādas līpums. Un tas tika apskatīts, izdarīts, viss secinājumi, un tad jau atbrauc puiši un uzstādīja. Un atkal atsūtīja aktus, līgumus, parakstījām, nosūtījām atpakaļ un viss priecājamies par procesu, kā notiek un skatāmies. Un tagad, nu, sadals tīkls klausās, bet kā ar viņiem gāja, jo bija arī tā daļa, vai ne, kad sistēma ir, bet viņai ir jāpieslēdz pie kopējā tīkla. Kāda bija ar viņiem komunikācija? Varbūt jūs esat aizmirsuši, jo bija tik ātri un vienkārši. Nu, tieši tā, tas process ir aizmirsts un varbūt tas nebija pamanīts, jo tas notika ļoti ātri. Un atbrauc šiet firma, kas to uzstādīja. Uz jumtas darbs bija, principā, ja nemaldos, tad vienu dienu pilnu. Mm-hmm. Par cik mums ir viens tā māja, tad viņiem tas bija ērti. Vienā pusē piebrauc ar pat pa korītu pāru uz salas pusi. Mm-hmm. Salika visas paneļas, saskrūvēja pie metāla jumta mums, un tur bija ērti, nebija jaurbjās cauri nekas. Tā kā izlaid kabeli cauri jumtam, cauri vatei, un pieslēdz nākamā dienā, man tā šķiet, pusdiena bija. Un viss, un tad man liekas, ka tik bija jāsagaida, kad viņš aizved papīrus un iesniedz elektrumam, un mums iedegās šī iekārta. Viņš teica, konkrētā stundā, konkrētā dienā jūs varētu slēdz iekšā, un viņi iedegsies. Jā, nu, un ja kādreiz izlielījās ar, nezinu, vācu dakstiņu jumtu, tad jūs jau tagad var lielīties, tagad moderni noteikti ir lielīties ar saules paneļiem uz jumtu. Jā, un pirmos mēnešus mēs ļoti priecājamies skatoties šo te elektrumu piedāvājumu mājaslapā, kā tur ir, kā pa tiem pa dienām, cik mēs tērējam, cik mēs ražojam. Un tā interese un tas ļoti, nu, interese bija tāda liela sekotam līdz, nu jau tas ir pusotrs gads pagājis un mēs tā kā atslābuši esam to jau priecāties, bet runājot par jūniju mēnesi, tad mēs esam saražojuši trīsreiz vairāk, nekā mēs esam patērējuši jūnijā. Tā kā tas aiziet mums jau. Tajā pagrabā iekšā, lai ziemā var aiziet, lietot, likt lietā. Lieliski. Tātad šeit mums ir viens pieredzes stāsts. Ļoti iespējams, ka kādam no jums būs tieši tāpat, bet noteikti ir vērts pašķitināt, padomāt, kāda elementa vēl tajā procesā var būt, vienkārši esot dažādām izvēlēm, jo iespējams nebūs Stefans, iespējams nebūs viens lieliskais pakalpojums sniedzējs, kurš viss izdara no A līdz Z. Tad paiesim cauri tām situācijām un sākšu ar Ievu. Varbūt ir kaut kādas lietas, par ko man jāpadomā, skatoties uz savu māju, vai vispār tā ir piemērota saules paneļu uzstādīšanai. Un tad, nu, kas būtu tie galvenie raksturu lielumi, par ko šajā gadījumā jāpadomā? Nu jā, nu tie galvenie raksturu lielumi ir debesis puses, protams, kad saules paneļiem ir jābūt vislabāk vērstiem uz dienvidiem, un tie var tikt vērsti arī uz dienvidu austrumiem, dienvidu rietumiem, bet tad jārēķinās, ka šo paneļu efektivitāte būs mazāka, un tad ir jārēķina, vai tas vispār atmaksājas. Tad, protams, ir šis slīpums, tātad optimāls slīpums nedaudz vairāk kā 30 grādi, bet to atkal var labot ar šiem stiprinājumiem, uzlieku speciālus stiprinājumus, lai nodrošinātu šo slīpumu. Nu, un tad, protams, vēl arī, lai tas jumts vispār iztur tādu konstrukciju uz pilnīgi veca mājas jumta arī. Droši nebūtu forši uzlikt saules paneļus un pēc tam domāt, ka jāmaina jumts. Jā. Jā. Nu, un vēl, protams, saules paneļus var likt arī uz zemes. Ja viņus optimāli izvieto, tad tie var saražot tikpat daudz, cik no jumta. Uzlikt uz jumta, un tad, nu, tad ir vienkārši jāizskatās no konkrētās situācijas. Ja ir ierobežota zemes platība, tad droši vien tas optimālais būs likt uz jumta. Ja ir daudz zemes ap māju, tad varbūt ir optimālāk likt uz zemes, un tur viņus ir vieglāk novietot pareizajā debes pusē, pareizajā slīpumā, un tur varbūt nav arī tik sarežģīti viņus uzstādīt. Nu, tur tie ir tie faktori, ko jāskatās katrai vietai individuāli. Mm-hmm.
vai nu jāatrod tas Stefans, vai pašam jāpēta, vai kā citādi, vai ne? Es gribēju iestarpināt, ka es Vācijā redzēju tātad garāža uz apaļa rotējošas platformas, un ka tie saules paneļi griežās līdz saulei. Tāds iespējas arī ir. Jā, nu tās angliski saucās tracking sistēmas, kad saules paneļi griežās līdzi saulē, bet tad jāreikinās, ka tā atkal ir dārgāka sistēma. Tur visa garāža griezā. Tur vēl visa garāža. Tas vispār došaini ir. Jā, man jautājums vēl par to apēnojumu. Jā, šeit, ka man neiet slaidus uz priekšu, bet par to apēnojumu, cik tas ir būtisks faktors? Nu, vai varbūt kāds koks bloks māja, vai tomēr tad jādomā, ka tā vecvectēva stādītājs ozols vai egli jāzāģē nost ir? Ne, nu zāģēt nevajag, bet arī saules paneli apakšā nevajag likt, jo tas noteikti samazinās šo efektivitāti. Un atkal, nu tur ir tā efektivitātes izmaksu attiecība. Ja jūs samaksājat lielu naudu un tā efektivitāte tomēr ir ļoti zema dēļ šī noēnojuma, tad droši vien to labāk nemaz nedarīt un meklēt citu vietu, varbūt, kad uz tās pašas zemes vai varbūt uz kādas garāžas vai varbūt nākotnē mums būs arī iespēja nopirkt vienu saules paneli, lielā saules paneļu laukā, tā ka zem koka nevajag, jo tas samazinās efektivitāti un, noteikti. Un vēl tīri par to apsaimniekošanu, varbūt Gunda, varbūt Ieva, vai ir pēc tam jāmazgā, jākopi un tad ir vērts domāt tā, lai es varu uzkāpt tur un kaut ko paberzēt, nobakstīt sniegu nost vai lapas? Šis te jautājums tika uzdots tiem vīriem, kas uzstādīja, un es sapratu, ka tam vienam viņiem arī šīs te baterijas ir un saules paneļi. Un viņš stāstīja, ka sākumos es cītīgi sekojas līdzi un tīrīs sniegu nost, bet kopumā tas noved pie tā, ka lielāk tie zaudējumi būs pēc tam labot to jumtu un saskrāpētās baterijas labot. Un tas zaudējums no tā nenotīrījuma ir stipri mazāks nekā tur kaut kādi zudumi. Labi. Ejam tālāk. Nu, pirms ķeramies pie tā formālā procesa apraksta kopā Jurģim pajautāšu arī šādu jautājumu. Vai jo lielāka saules paneļa jauda, jo labāk? Jo mums redz, kur ir arī skatīt, nevis, nu, SKDS ir vaicājis sabiedrībai, nu, un tur liela, nu, 50% saka, ka īsti grūti pateikt, bet ir gan daudz, kur saka, ka jā, iesim ar maksimumu. Kā tad ir? Vai ir labāk, vai tomēr ir jārēķina? Es teiktu tā, matemātika pirmajā vietā, un diemžēl mēs arī bijām izstādē, kur kā reiz prezentēja to Ivetes pasākumu atbalsta mehānismu, un tur arī tā, kad klienti pienāk klāt un prasa, cik tā jauda man ir un kā tur dabūt. Un es saku, kāpēc jums tur tā vai kāds jums patēriņš ir? Man neinteresē kāds patēriņš, es gribu uzlikt maksimumu. Es saku, kāpēc? Es gribu dabūt maksimālo atbalstu, es gribu tos 4000 dabūt. Un tā noteikti nav tā pareizā pieeja, tur var būt visādas problēmas pēc tam, ja, un tad arī tīri no tā tehniskā viedokļa, ja mēs saliekam pa daudz, tad var būt šie sliktie momenti, kad, nu, vienkārši tas apstājās vispār, ja. Tad, ja pārāk liels spriegums ir, tad šī sistēma, invertors var arī atslēgties, ja, tā kā tur ir jāskatās. Vēl viena lieta noteikti arī par to pašu neto sistēmu, ja mēs runājam, ja, tad nu, katru gadu aprīlī tas viss nonulējās. Ja. Nenotērējam, pazaudējam. Ja. Tā kā, nu, protams, kā saka, aizliegt nevar, ja, bet nu, mūsu rekomendācija ir padomāt vairāk. Tad ziemā ir riktīgi jātērē, ja, tad tur jāražo bitcoin vai vēl kaut kas fermā un jāgriež. Nu, tā, protams, ka, kā saka, darīt var, aizliegt mēs nevaram, ja, bet nu, tur noteikti tāda īsta saistība ar zaļo domāšanu, ar efektīvu domāšanu, nu, absolūti tad nav. Ok, skaidrs. Un tad, nu, pieķeršos varbūt ne tik aizraujošai daļai, bet tomēr, kāda ir tā formālā puse, lai varētu uzstādīt un kopējai sistēmai pieslēgt savu mikroģeneratoru? Un es zinu, ka jums ir interesanti e-pakalpojumi ir. Kā tas fiziski notiek? Jo rekur cilvēki ir aizmirsuši. Kā tas vispār bija? Tas nozīmē, ka vai tas process bija tik īss, vai tur tie soļi bija tik maz? Kā tad ir ar to lietu, Jurģi? Nu jā, šeit laikam ir jāpiemina, kad es jau minēju sākumā, ka pagājušā gadā mums bija vairāk kā 1000 šie pieslēgumi. Bet acīm redzot, mēs tā ļoti nojautām, ka šogad būs krietni vairāk. Un tad no pagājušā gada 1. jūlī mums ir šis pakalpojums digitāls. Iepriekš bija jāsūta e-pastos, un ja mēs atceramies pavisam sen, tad bija tā, ka mēs vēl braucām uz vietas un skatījāmies un pārbaudījām. Un tad jau Covid ietekmē bija tā, ka pietika ar bildēm, kad atsūtīja paneļus, invertoru, iestatījumu to protokolu, jā, tad... Bet šobrīd tas viss ir digitāli un tā.
būtisku. Tā kā es jau iesākumā sāku ar to, kad ir šis patēriņš jāsaprot, tad ir šis invertora tips, jauda, un tad mēs piesakām šo pakalpojumu. Un tas tips un jauda ir jāsaprot man kā uzstādītājiem, vai tur to varētu arī kāds cits padomāt? To jau tad pateiks paneļu licēji, ko Stefans, tad viņu var piedāvāt. Stefans vai kāds cits. Stefans vairāk pa siltumsūkņiem. Laikam, jā. Man ar viņu pirms 15 gadiem bija konsultācija. Izrādās, tas nav nemaz tik mistisks tā kā cilvēks. Viņš ir ar vēsturi, jā. Man bija mazliet tā, ne pa tēmu, tad man bija Ventspilī siltumsūkums pirms 15 gadiem. Tā kā ir pieredze. Te jau ir kopīgi paziņas. Labi. Un stāsts bija vienkārši, jo Ventspilī nav gāze, dabas gāze. Nu, lūk, bet ja mēs par to procesu ejam tālāk, tad jā, tad šie saules paneļi licēji tad pasaka, kā tad būtu jums tā optimālā jauda, kāds tad tas invertors, kāds tas tips ir, un tad to mēs arī piesakam. Burtiski tas ir 3 dienu laikā, mums ir šīs tehniskās prasības, nu, tad varam vai nevaram. Standarta variantā es teiktu tā, kad, nu, 99% noteikti, ka viss būs ok, bet ja jums ir šī foršā lauka māja kaut kur diezgan patāli un reizēm varbūt arī ir kādas problēmas ar vēju vai tā tālāk, ja, un reti jūs tur dzīvojat, tad noteikti varbūt arī šis sliktā atbilde, ka nu, piedod, bet mēs nevaram, ja, pieslēgt, tā kā, bet es teiktu tā 99% viss kārtībā, bet tas jāpiesaka. Un tad, protams, portālā ir jāseko līdz šīm lietām, jāapmaksā rēķini, iestatījuma protokolu un visas pārējās lietas. Un noteikti rekomendācija no kolēģu puses ir iesniegt visu informāciju korektu, tad pašā sākumā jau ir jāsaprot, vai mēs kandidēsim uz atbalstu vai nē, jo ir tā, ka tad, kad ir uzliks, tad uzreiz pēkšņi, a, kas tad tur kaut kas neiet kopā, nevar atbalstu dabūt, un tad jāpalielina jaudu un citas lietas. Un tad ļoti būtiski pašās beigās, kad jau viss ir uzlikts, tad tie iestatījumi protokoli ir jāaizpilda kvalitatīvi, jāskatās, ko tas certificētais speciālists ir aizpildījis. Tas viss ir jāsavad iekšā pretējā gadījumā. Mums ir reāli gadījumi, kad ar vienu pieteikumu mēs tur 3-4 reizes jau krāmējamies. Aha. Iestatījumi protokols nozīmē, ka kāds tas speciāls, kurš to uzstādīja, būs kaut ko uzrakstījis, un man tas ir jāpāraksta sistēmā. Pareizi saprotu? Gan jāpāraksta sistēmā, gan arī jāpievieno tas viņu tas viss. Aha. Ok, protokols. Skaidrs. Labi. Iestatījumi protokols. Labi. Ar to viņš nes atbildību par to, ja tur kaut kas, nu, kā saka, lai nekas slikts nebūtu ne viņam, respektīvi klientam, ne arī pārējiem lietotājiem. Ok, es saprotu, ka tagad pēdējo gadu laikā, nu, pēdējo patiesībā 2 gadu laikā, ja tas ir pieaudzis, tas, nu, jau lietotāju skaits, noteikti līdz ar to ir pieauguši tas grābekļu skaits, kuriem var uzkāpt un dabūt papieri. Jurģi, kas ir tas, nu, kas ir tie galvenie izaicinājumi, ar kuriem saskaras šie te sistēmu jaunie īpašnieki, kad tie vēlas pieslēgt to kopējiem tīklam? Nu, noteikti mums regulāri nāk arī šie jautājumi, tad, kad saņem pirmo rēķinu, tad kāpēc man ir kaut kas jāmaksā, ja es tur iedevu tīklā un tā, tad ir jāsaprot šī neto sistēma, jā, tad ka skaitītājs skaita abos virzienos, katru fāzi, tad šis mums ir jāsaprot, ir jāsabalansē šī sistēma, jā. Tad ir noteikti ir šie iekšējie tīkli, ja, kas it kā neatiecās uz sadales tīklu, bet tas ir drošības jautājums un arī par to ir jāpadomā. Un tad noteikti arī ir jāpareiķina šis atmaksāšanās laiks, ja, tad cik ātrā laikā mums tas viss atmaksāsies. Un tā, un tad, manuprāt, arī tā pamatlieta ir jāsaprot, kas tad ar to man patēriņu notiksies. Ja. Iespējams, ka varbūt pagājušo gadu es visu laiku dzīvoju pa mājām. Vai man bija, piemēram, parastā elektroapkura, ja? Tagad es uzlieku saules paneļus un es uzlicu arī siltumsūku, un patēriņš 3 reizes nokrītās, ja? Un tā es saprotu, ka, nu, kaut kas nav. Būtiski, starp citu, ir par šo vienu fāzi un trīs fāzi sistēmu, tad uzliek it kā 3,7 kW vienu fāzi šo invertoru, ja? Siltumsūkni uzliek 3 fāzes. Mm-hmm. Ja? Un tad neiet kopā? Nu, tad neiet kopā. Vienā fāzē tērējam, divās dodam tīklā, un tad attiecīgs šis pašpatēriņš, ja, ko mēs varētu uzreiz pašpatērēt, ja? Tas tad pazūta kā matemātika. Mm-hmm. Tā ir vērts dabūt labu speciālistu, kurš palīdz un arī kā saka, pašam iedzināties. Jurģi, jautājums arī tāds. Nu, saules paņas var uzstādīt arī pats, vai tomēr
labāk ar to speciālistu un kā to speciālistu labāk izvēlēties. Jo, nu, šeit bija zvans, kā saka, no lielas organizācijas, bet to uzstādītāju šobrīd jau ir gan daudz. Jā, mums ik pa laikam parādās tāda entuziasta, kas paši uzliek, un nu, mēs nevienu brīdi šo neesam atbalstījuši, un noteikti arī neatbalstīsim. Vēl jau sliktāks ir stāsts, kad uzliek ne tikai šos paneļus paši, kas varbūt sadalst tīklam īsti būtu, kā saka, pilnīgi vienalga, kur tu esi viņus uzlicis, vai tavs jumts tur vai netur, un vai vējainā laikā viņi aizlidos vai neaizlidos. Tas tā kā būtu viens stāsts, bet otrs ir taisni šis pieslēguma drošība. Un vēl, manuprāt, ir pats trakākais, kad invertoru protokols vienkārši nopērk. Jā. Mēs, protams, to nevaram, kā saka, pārbaudīt. Jā. Mums atnāk šī informācija, mēs uzticamies klientam un arī tam speciālistam, kurš šo protokolu ir parakstījis, ka tur visi kārtībā. Jā. Bet mums jau ir tādi sliktie stāsti, kad mēs arī iesniedzam tad dokumentus, lai kādam anulētu šos protokolus, ja? Jo tad nu, ir vienkārši problēmas tīklā parādās. Ja? Un tad vēl viena būtiska lieta, ja, mums ir arī klienti, kuri izdomā, ka varētu vispār šo stāstu, kā saka, nereģistrēt pie mums, vienkārši uzliek un ražo. Ja? Un tad ir tā, kad viedie skaitītāji visu šo informāciju tad fiksē, un mēs regulāri arī tad pie klientiem griežamies, un attiecīgi tad brīdinām, ka šī lieta ir jāsakārto. Tādi gadījumi, ka uzreiz atslēgti nav, bet tad brīdinām. Plus vēl viena lieta, jā, ir arī novērotas situācijas, ka, piemēram, mēs esam iedevuši šos tehniskos datus, piemēram, 6 kW pieslēgšanai, jā, bet pēc skaitītāja datiem mēs redzam, ka tur jau tīklā 10 un pat visu 11 dod. Jā. Tā kā, nu, tas nav droši, tas tā neforši, nu, tā, nu, vienojamies pa vienu, jā, bet dar citu, tā kā tas ir, mums nevienā brīdī nav žēl, jā, bet, nu, drošība bija pirmajā vietā. Protams, un tad ir viens aktuāls jautājums, nu, nav noslēpums, tagad ir tā turbulenta situācija ģeopolitiski, cilvēks atraucas, ka pēkšņi var pazust kaut kur elektrība, ja, nu, kas ir maz ticams notikums, bet nu, pēdējā laika notikuma mums ir aktualizējuši šādas pārdomas. Vai ir kaut kāda iespēja, nu, cilvēki mēdz domāt, ja, vai, ne, vai ir iespēja, ka es tad, teiksim, atslēdzis elektrību, tad es varēšu izmantot to savas paneļa elektrību, kamēr, teiksim, tīklā tās nav. To var, nevar? Standarta noteikti tajā produktu klāstā, ko piedāvā visi šādi risinājumi nav, jo viņi ir mazliet dārgāki, un tā pamata elements, kurš iztrūkst šajā visā, ir akumulators, tad ja akumulators papildus nav, nu, tad kad pazūd elektrība, tad diemžēl nekas tur nenotiekās vairāk, un tā ir arī viena no pamata prasībām, pieslēdzot pie sadales tīkla, tad pazūdot elektrībai no sadales tīkla, tad attiecīgi arī ir jāatslēdzās šim invertoram. Jā, un tad vēl pēdējais jautājums šajā, cik procentiem aptuveni sadales tīkla klienti vispār nav cerība pieslēgt šādus saules paneļus, jo tur ir, nezinu, vecas līnijas, varbūt vēl kaut kādi aspekti, kas varētu ierobežot viņu iespējas, nu, aptuveni. Šeit nerunājam par to, ka ir slikts jums, jo jums gan jau var nomainīt, bet, teiksim, nu, skatāmies to kopējo sistēmu, vai vispār ir kāds tāds, kuram varētu neizdoties tādu saules paneļu uzlikt? Es domāju, ka tas skaits ir absolūti minimāls, noteikti, ka tāda ir, bet mums tāda uzskaita nav, ja? Jo būsim atklāti, ir ļoti daudz klientu, un īpaši tās ir viens sēdz, kur tiešām ir gada patēriņš ir 1 kilovatstunda vai 10, ja? Un visticamāk, ka tur arī neliks. Katru gadījumu mēs tad kalkulējam atsevišķi. Tas nav standarta risinājums, ka iesniedz pieteikumu, mēs vienkārši visiem, kā saka, tur vienādu atbildi sniedzam var vai nevar. Katru gadījumu mēs izrēķinām un skatāmies, ko un kā tur ir izdarīt. Un tanī gadījumā, ja kaut kas ir jāpārbūvē, tad, protams, ka mēs skatāmies ar mazākiem līdzekļiem, kā to var izdarīt. Jā, un tad man uz raksta, ka Vācijā pirms saņemt atbalstu jāiesniedz kvalificēta jumiķa atzinums. Tā kā, vai ir kaut kāds plāns arī uz šo skatīties, vai pagaidām paliekam kā ir? Šobrīd noteikti ir tā, kā ir, bet es domāju, ka tur noteikti ar Vāciju daudz paralēlas var vilkt. Un, nu, šeit noteikti, ja mēs runājam arī par tiem certificētiem speciālistiem, ja, tad mēs arī spriedām par tādu lietu, ka, nu, tagad iedomājamies, ka mums kaut kas ir aizgājis greizi,
Un mēs kaut vai pie sava apdrošinātāja griežamies, ja, vai es nezinu, patērētāja tiesību aizsardzības centrā, ja, un tad mēs paši tā kā mazliet nonākam tādā muļķa lomā, ka mēs zinām, ka tur tos paneļus paši esam skrūvējuši, ja, sertifikāti ir parakstījis viens, ja, un varbūt tur to pieslēgumu vēl kāds trešais ir darījis, ja, un tad ir jautājums, jūs tā kā to nezinājat vai apzināt, nu tad, nu, apzināta rīcība var novest tiešām jā. Pašam neērtā situācijā. Skaidrs. Nu, daudz lietu, kas jāņem vērā, par kurām padomāt, bet nu, droši vien, ka lielajā vairumā procedūra viss būs ātri un vienkārši, bet galvenais ir droši vien pašam arī izvēlēties to vienkāršāko ceļu un nesarežģīt šīs lietas. Un tagad pieķeramies pie tā interesantā, kas interesē ļoti daudz. Jautājums mēs saņemām ļoti daudz par šo Īvet. Nu, īsumā, ja? Kā tad var pretendent uz valsts atbalstu savas paneļu uzstādīšanai un kurā brīdī ir jāsāk komunikācija par to, ka nu, šāds saules paneļus vēlos uzstādīt vai tad, kad jau es esmu pabeidzis, ja, viss zīmogi salikt, viss paraksts dabūt vai pašā sākumā un vai ir kaut kāda atšķirība starp šīm abām programmām, kas ir varamam un ekonomikas ministrijai? Jā, ir, tad šīs atšķirības ar programmām ir vai vidas ministrijas varam programma, kas ir mērķēta pilnīgi visiem Latvijas jā, iedzīvotājiem, kuriem ir īpašumā privāta māja. Un ekonomikas ministrijas atbalsta programma, kā jau iepriekš arī minēja, ir ģimenēm ar bērniem, tā tad ir vismaz viens bērns vai ir personā iestājusies grūtniecība. Mhm. Atbalsts piešķiršanas mehānismi arī savstarpēji atšķirās un līdz ar to katrs var sev izvērtēt, kas viņam liekas ērtāks un pieņemamāks. Varam atbalsta programmā atbalstē piešķirts uzstādītiem saules paneļiem, uzstāda paneļus un iesniedz pieteikumu atbalsta saņemšanai. Mhm. Tad ekonomikas ministrijas atbalsta programmā sākotnēji ir jāizpēta tirgus, ko tu gribi uzstādīt. Un ar savu tā kā pētījumu un atrast to tirgotāju, kas tev grib piedāvāt šos te paneļus, ir jāiesniedz informācijā Altumā, kas ir atbalsta sniedzējs. Mm-hmm. Un Altums tad pēc mēneša laikā izvērtē šo te pieteikumu un jūsu atbilstību nosacījumiem. Un sniedz, jā, tad akceptu, vai ar jums tad slēdz līgumu vai neslēdz, vai jūs atbilstat vai neatbilstat nosacījumiem. Un tas ir tāds tā kā garantija, ka jums tā nauda ir rezervēta, ja jūs uzstādīsiet to, ko jūs solījāt, jums tā nauda 100% būs. Tā kalpo jākā garantija, vienvārds sakot. Un tad jūs jā, uzstādat šos te saules paneļus un pēc saules paneļu uzstādīšanas iesniedzat informāciju Altumā, ka projekts ir realizēts, paneļi ir novietoti, pieslēgti, darbojās un, jā, un jūs vēlaties saņemt atbalstu. Un tad, jā, tad ir atbalsta šī saņemšana. Tad jautājums. Jo, nu, cilvēki negrib uzkāpt grābekļiem. Kāds ir biežākais šīs granta atteikšanas iemesls? Nu, šobrīd, ņemot vairāk, ka ir divas atbalsta programmas, atbalsta saņēmējs sniedz pieteikumus abās programmās. Un tad, jā, kurš vai nu pirmais sniegs atbildi vai cik tālu viņš nu tiks, tad arī izvērtē, kur tad tu atbalstu arī saņems. Nevar pus jumta ar vienu programmu, pus jumta ar otru. Nu, nevarēs, jā, atbalsta programmas nosaka to, ka izmaksas nedrīkst pārklāties par vienām tā pašām darbībām. Jūs nedrīkstat pieprasīt atbalstu abās programmās par saules paneļiem, bet atbalsta programmas ir plašas, ja šajā ekonomikas ministrijas atbalsta programmā ir iespējams ēku atjaunot, siltināt, logus vēl nomainīt, durvis, visu ēku savist kārtībā, paaugstināt tās energoefektivitāti, tad varam atbalsta programmā ir vēl atbalsts dažādiem citiem tehnoloģiskiem arī procesiem un tur granulu katliem. Jā, nu, katrā ziņā dažādiem tehnoloģiskiem procesiem. Un ir iespējams atbalsta programmas savstarpēji kombinēt tik tālu, cik tās izmaksas ir nodalāmas, jā. Tad siltumsūkni, piemēram, vidas ministrijas programmā, saules paneļus Altuma programmā, nu jā, dažādas šīs te izmaksas tad arī ir. Ok. Un par to formālo pusi, tā ir kāda forma, kas man jāaizpild, vai man ir jāzvana kādam ekspertam, kāds būtu tas pirmais kontaktpunkts, kur ķerties klāt pie šī visa? Pirmkārt, es teiktu to, ka ļoti daudz elektroniskā veidā šī informācija pieejama. Gan sadales tīkls ir publicējis informāciju, kā notiek atbalsta saņemšana. Mm-hmm. Saņemšanas process, gan arī Altuma mājaslapā ir rakstīts pēc soļiem, kas jums ir jādara. Tad jā, kā es minēju, pirmais ir tas, ka jūs vispār saprotat, kādu sistēmu jūs gribat uzstādīt un izvērtēt, izlasat atbalsta programmas nosacījumus un saprotat, vai jūs tiem atbilstat vispār tiem nosacījumiem. Un pēc tam, jā, Altuma gadījumā tas ir mans Altuma elektroniski iesniedz šo te pieteikumu un viss katrā ziņā notiek elektroniskā veidā. Okay.
Interesants jautājums. Cilvēki prasa, kādēļ valsts atbalsts nav pieejams uzņēmējiem un saimnieciskās darbības veicējiem, kuri principā pilda līdzīgus mērķus, tā teikt, šis ceļš uz zaļo kursu. Bet es esmu dzirdējis, ka tomēr kāds atbalsts uzņēmējiem būs. Varbūt varētu ieskicēt. Nu jā, jautājumi, tad jāsaprot, jā, par ko tieši ir šis jautājums, jā, jo saimnieciskās darbības veicēji un ir uzņēmēji, tie ir arī tāds saimnieciskās darbības veicēji. Definīcijās ir nozīmē, jā, ne? Jā, viņi, tas ir daudz plašāks skatījums. Bet katrā ziņā uzņēmējiem no 1. augusta arī būs pieejams atbalsts saules paneļu uzstādīšanai, tāpat arī citu atjaunojumu energoresursu tehnoloģiju uzstādīšanai. Un arī energoefektivitātes paaugstināšanas pasākumu īstenošanai, iekārtu nomaiņai. Un jā, kā minēja, tad šis atbalsts būs pieejams no 1. augusta. Un arī atbalsta sniedzējs būs Altums. Finansējums ir ļoti liela apmēra, 86 miljoni. Līdz ar to vajadzētu pietikt daudziem un nevienam nevajadzētu palikt aizvainotam. Un atbalsta programma arī būs pieejama nepārtraukti, nevis kādā ar uzsaukumu veidu, kad iesniedz visi un tad vērtē labākos, bet kad jūs esat gatavi, jūs iesniedzat pieteikumu, vai tas ir šodien vai pēc pusgada. Un kamēr pieejams šis te finansējums, jā. Bet jā. Par saimnieciskās darbības veicējiem, jā, privātu māju atbalsta programma, abās atbalsta programmās ir noteikts, ka dzīvojamā mājā nevar veikt saimniecisko darbību. Bet saimnieciskā darbība, nu, mēs viņu tā kā mēģinām maksimāli tā paplašināt, kā saka, ja dzīvojamā mājā nodarbojas ar lauksaimniecību, lopkopību, un tā saimnieciskā darbība, nu, loģiski nenotiek jūs dzīvojamā mājā, bet laukā, tad tas ir tāda saimnieciskā darbība ir atbalstāma. Okay. Nu jā. Skaidrs. Vēl viens speciālišs jautājums. Ja man pirmajā piegājienā atteica, un es sakārtoju dokumentāciju, un tad piesakos vēlreiz. Tāds ceļš ir iespējams, vai tomēr ir vienreiz šāvu un netrāpīja, tad paldies, gaidam nākamo programmu. Iesniedzat vienreiz pieteikumu, un tad notiek savstarpējā komunikācija ar Altumu, kamēr tas nonāk līdz tam procesam. Jau procesā, visticamāk. Jā, jā, nekas netiek. Noraida tikai tādā gadījumā, ja nu akurāti brutāli kaut kam neatbilst. Bet, piemēram, ēka nav eksploatācijā, un es viņu tur pusgadu laikā nododu, un tad vēlreiz iesniedzu. Tas būtu iespējams? Protams, šādā gadījumā, jā, atkārtoti var iesniegt, bet, jā, piemēram, nu šis ir tas nosacījums, jā, kad noraidītu to pieteikumu un tad sniedz atkārtoti. Bet, ja, piemēram, pietrūkst kāda dokumenta, kaut kas nav iesniegts un kaut kāda iztrūkstoša informācija, tā ir tā reize, kad lūdzu precizēt, nevis jā. Noraidīt. Te, protams, tādi ļoti specifiski jautājumi, kur cilvēkiem noteikti jālasa ir visi tās pieteikumā kritēriji, bet viens jautājums ir, nu, ja man nav mājas uz tā zemes gabala, vai es tik un tā varu uzstādīt tur saules paneļus? Atbalsta programma nosaka nosacījumus dzīvojamai mājai, bet, tā, tā jā, kā, principā... bet zemi nevērtējā, neskatās, jā, kam īpašumā. Skaidrs. Labi, jā, nu jautājumi patiešām ir ļoti daudz. Bet mēs droši vien virzamies uz priekšu, un viens, par ko ir satraukums, ir steiga. Nu, ka, teiksim, jāsteidzas pieteikties, jo beigsies nauda, vai neko nevar dabūt, nevar paspēt uzbūvēt. Kas varbūt ir šobrīd tie pudeles kakli, kāpēc kādam varbūt tie saules paneļi ir pieteikti, bet vēl nav uz jumta? Kur tas šobrīd iestrēgst, un vai ir pamats uztraukties? Jurģis, es nezinu, Iveta? Man liekas, vai? Ka šobrīd... Ir ļoti daudz pieteikumu šiem lielākajiem elektroenerģijas tirgotājiem, kas piedāvās šo saules paneļus, un viņi vienkārši nespēja tik daudz uzstādīt un piegādāt. Un tad attiecīgi tā kā šobrīd lielākais tas saules paneļu uzstādīšanas vilnis iet caur šiem piedāvātājiem, kas visu procesu paši koordinē, un tad tur droši vien arī rodās tas pudeļu kakls, ka cilvēkiem ir jāgaida rindā, lai šos saules paneļus varētu uzstādīt. Tas noteikti droši vien nav ne sadales tīklā, ne šajā atbalstā, bet tajā, kad reāli fiziski kādam tie saules paneļi ir jāuzstāda, un viņi reāli ir jāatved uz Latviju un jānogādā pie uzstādītāja. Jā, nu, mēs tojamies jau arī mūsu, zinām, mērā noslēgumam. Jautājumi tiešām birs daudz, bet vaicāšu, varbūt atgriezīšos pie mūsu pieredzes bagātajiem jau lietotājiem. Kā tad ir? Vai atskatoties šobrīd uz to pusotru gadu, es saprotu, jā, jums ir tie paneļi, vai jūs jau redzat to ekonomisko izdevīgumu, vai jūs jau viņu kaut kur tur tālumā esat jau iezīmējuši savu? Nu... Mums sanāca tā, ka mēs uzstādījām 20. Gada oktobrī, tad principā 21. Gads mums bija pilnais gads, par ko tad mēs varējām jau paskatīties, kas ir saražots, kas ir tērēts un kas vēl ir starpā uz vietas izlietots, tad
Es tā rēķināju, ka mēs esam uz kaut kādiem 60% paši sev atražojuši. Uz šodien, ja mēs skatāmies rēķinā, tad ir viena summa, kas mums ir jāmaksā. No tās mēs atņemam nost šo te līzingu par paneļiem, un mums paliek 10 eiro, kas jāsamaksā. Tā kā patīkam, ka tā. Vai ne? Skaidrs. Un tad arī teiksim, runājot par to ekonomisko izdevīgumu, Jurģi par neto sistēmu. Šeit ir daudz jautājumu par to, ka nu, ir šāds valsts principā atbalsts, vai ne, ka ir šī neto sistēma, tas ir kā burkāns, lai mēs domātu par to, ka nu, veicināt šo te zaļo pāreju, kā uzstādīt šo te saules paneļus, veicināt mikroģenerāciju. Bet vai kaut kad tas varētu arī beigties? Tāds ir tā jautā cilvēki, vai tur varētu būt arī kādas izmaiņas, jo šobrīd tas ir diezgan izdevīgi, vai ne? Ražojam vasarā, ieliekam tajā jūsu virtuālajā pagrabā un pēc tam velkam ārā ziemā. Nu jā, ja mēs apskatāmies to vēsturi, ja, tad nu, atceramies arī iepriekš paši noteikti, ka tā elektrības cena būtiski nemainījās. Ja. Tur vasara, ziema, viņa plus mīnus bija vienāda. Ik pa laikam mazliet nostaigāja, bet pamatā tur bieži vien mēs runājam par 5 centiem, tad vasara, ziema un tur būtiski nemainījās. Šobrīd, protams, ka tās svārstības ir diezgan būtisks, jā. Dažādi remonti, tas, kas ir noteikti būtiski, kad mums ir daudz ar dabas gāzi, kas darbojās, un dabas gāzē mēs zinām, kāds ir cenas, tad attiecīgi, nu, tad tas elektrības ražošana kļūst dārgāk. Nu, lūk, ko es gribu teikt, tas, ko tu arī visu laiku pieminēji par šo pagrabiņu, ja, ka mēs tur kaut ko noliekam, ja kādam par to ir jāmaksā. Šobrīd, nu, ja tā var teikt, to maksā sadalsts tīkls, bet patiesībā jau visi pārējie lietotāji mēs to samaksājam. Tā kā noteikti šī kilovatstundas, kā saka, vērtība, viņai būtu jāpiešķir kaut kāda vērtība, nevis vienkārši kilovatstunda vasarā maksā tik pat, cik ziemā, visticamāk, ka nē. Un tas būtu patiesībā godīgi no abām pusēm skatoties, jo tikpat labi kaut kādā brīdī varbūt arī otra situācija. Mēs apskatāmies, šobrīd varbūt ir kaut kādi 40 centi, varbūt tā kilovatstunda, ja varbūt viņi kaut kādā pavasarī vai kad, ja, kad mums vajadzēs, piemēram, februāra sākumā, ja, varbūt, ka tur būs, piemēram, 4 centi, ja, un tad es teikšu, o, kāpēc tad tā. Tā kā noteikti sistēmai vajadzētu transformēties, noteikti arī skatoties no tā, kad patiesībā nu, no tāda elektrības tirgotāja viedokļa, nu, sadalsts tīkls, nu, tā kā ir sistēmas operators, ja, tad mūsu mērķis ir piegādāt elektrību no tirgotāju un otrādi patērētājiem. Jā, tā kā noteikti, ka šī lieta nebūtu īsti jādara sadalsts tīklam. Nu, tā mums ir palicis pagaidām. Tā kā. Okay. Viens īsts jautājums no zāles. Es redzu, ka kungs cēla roku. Varbūt jau var ātri iedot mikrofonu īsam jautājumam un īsai atbildēji. Jā, man tāds jautājums radās, man liekas, latviešu dzīves ziņā ir ierakstīts dzīvoklis pilsētā, laukumā vai īpašums ārpus pilsētas, pa vasaru laukos, ziemā dzīvoklī vai arī savādāk. Ka vai nav vērts apdomāt to ideju, ka vienā vietā mēs saražojam diviem īpašumiem? Nu, man zeme atļauj, vai man atļauj, es nezinu, tie paši 11,1 kilovati nosekt manai mājai un manai vecmāmiņai vai radiniekam un... Es saprotu to risku, ka to nevajadzētu kaimiņam, jo nu, tur mēs tur pēc tam norēķināsimies. Bet, teiksim, vienas ģimenes ietvaros vai, nu jā, es dzīvoju pa vasaru vienā vietā un tur tā kaut kā. Ok, paldies. Īsā atbilde. Šī jau ir lieta, kurā tā kā kaimiņu valstīs ir. Jā, šī ir šī attālinātā ražošana vai arī patiesībā daudz dzīvokļu mājās. Tas varētu būt šis kopienu stāsts. Kad varbūt ir uz visu māju mums salikti paneļi, un tad uz katru dzīvokli kaut kas tiek attiecināts. Te jau, man liekas, Ieva arī iepriekš pieminēja, kad iespējams mums būs kaut kur attālā vietā vienkārši saules parks, un mums tur katram piederēs kāds no paneļiem. Ja. Tagad tas viss ir šobrīd likumdošanā. Ja. Jebkurā gadījumā nu, ir jāsaprot, kas par to maksās, jo tā elektrības pārvadīšana no viena gala uz otru galu noteikti kaut ko maksā. Un tie ir tehniski tad jāskatās, jā, lai nebūtu, kā saka, vienkārši elektrības dzenāšana, jā, bet nu, tad, lai tas būtu loģiski un ekonomiski pamatots visiem.
Skaidrs. Nu, šī diskusija tiešām ir pat ne diskusija. Šī mācības stunda mums visiem, lai saprastu, kāds ir tas process, tiešām bijusi bagātīga. Mēs esam sapratuši, kas mums ir jāizdara pašiem, kāds mājasdarbs jāsaprot, kāda ir rakstura lieluma. Mēs esam sapratuši to, kādas formalitātes mums jāskārto ar sadalstīklu, lai tas viss būtu droši un atbilstoši nosacījumiem. Mēs esam sapratuši, kas mums ir jāizdara, ja mēs vēlamies iegūt atbalstu no valsts, ja, un ka tomēr ir jāapskatās sīk un smalk. Tomēr arī tie nosacījumi. Un beigās mēs esam arī saņēmuši tādu apstiprinājumu, ka tas ir iespējams un ka tas var būt arī ļoti veiksmīgi un arī protams, noderīgi. Tā kā liels paldies par šīm atziņām un es teikšu paldies arī šeit skatītājiem klātienē un arī, protams, daudziem skatītājiem tiešsaistē, kur sūtīja nepārtraukti dažādas jautājumas. Šī tēma ir aktuāla, mums noteikti ir nepieciešama vēl kāda diskusija par šo. Un līdz ar to es noslēgumā gribu teikt lielu paldies gan Svedbank skatuvē, gan arī sadalstīklam par šī visu organizēšanu un, protams, mūsu lieliskajiem dalībniekiem. Ievai Pakarē no Rīgas Tehniskās universitātes asociētajai profesorei. Aplausi viņai. Arī Jurģim Viniņam sadalstīkla mikroģenerācijas ekspertam. Paldies, Jurģi. Paldies. Arī Gunda Benfelde ar vīru šeit mums pievienojās. Paldies, ka bijāt šeit kopā ar mums. Un arī, protams, Sīvieta Muciniece atbildēs daudziem āķīgiem jautājumiem par šīm tēbām atbalsta programmām. Ekonomikas ministrija, paldies par jūsu paveikto lielo darbu. Vēlreiz paldies jums, lai mums visiem lielisks cepiens un atlikusī lampa šeit cēsīs. Uz tikšanos jau kādā citā reizē. Visu labu!